Vēl nedaudz ilgāk par mēnesi, līdz jūlija vidum, jaunieši var brīvprātīgi pieteikties Valsts aizsardzības dienesta otrajam iesaukumam. Ja šajā termiņā vēlamais cilvēku skaits netiks sasniegts, tad trūkstošo rekrūšu skaitu paredzēts savākt ar atlasi pēc nejaušības principa. Tikmēr jau pēc dažām nedēļām ar jūliju mācības sākums ir paredzēts pirmajam brīvprātīgajam iesaukumam, kam pieteicās 488 pilsoņi. Turpmākajās minūtēs plašāk saruna ar Valsts aizsardzību par Valsts aizsardzības dienestu un mums studijā ir pievienojies rekrutēšanas un atlases centra priekšnieks majors Rihards Rozenbaums. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Par pirmo iesaukumu tiešām arī runājam. Tepat jau zemajā startā var teikt, tās mācības arī ir, acīm redzot, ir nokomplektētas un vietas aizpildītas. Cik tad beigās, no cik liela skaita veidosies šis pirmais iesaukums? Jā, nu pieteikušies, kā jūs teicāt, 488 jaunieši, kur izteikuši brīvprātīgu vēlmi uzsākt Valsts aizsardzības dienas. Nu, patreiz ņem norit šis te atlases process un vēl līdz jāņem. Jāpagāja šie precīzais skaitlis, jo nu, jau pāris nedēļas jau jaunieši uzsākuši, respektīvi veselības savu pārbaudi, nu, un atlikušie jaunieši pabeigs līdz jāņem, tad jau mums būs precīzi šis skaitlis, cik tad mums uzsāks šo Valsts aizsardzības dienas šī gada 1. jūlijā. Bet nu, tie ir tā provizoriski šobrīd, ir iespēja pateikt proporcionāli, cik liels varētu būt atbirums? 10%? Vai es domāju, ka jā, jāreiknās ir, ka atbirums būs, un atbirums apmēram nu, 20% varētu būt. Varbūt arī lielāks, varbūt mazāks, jo nu, vienu dienu būtu atnāk. Nav pareizi tā teikt, varbūt jaunieši, kuriem šis veselības stāvoklis ir labāks, un nākošais atkal dienu ierodās, varbūt, kuriem ir kaut kādas nelielas šīs te problēmas ar veselību. Bet nu, ar to mēs arī reiknamies, apmēram 20%, 25% varētu atbirt dēļ veselības. Pirms mēs runājam vēl par šo pašu pirmo iesaukumu un tā mācību norisi, ar kolēģi pirms tam mēs runājām, tad kā ar tiem jauniešiem, kuri tiek atsījāti un atbirst, viņi nu, tā kā zīmoks viss, vai viņi var, teiksim, savu veselību uzlabot, varbūt kādus treniņus iziet, ja ir ļoti apņēmīgi un vēlas. Jā, ja ļoti, ļoti gribās. Un var startēt kādā no nākamajiem iesaukumiem. Kā ir šajā situācijā? Labi, es būtu neesmu mediķis un nu, pavisam tā sīki komentēt nebūtu labi, bet jā, nu, ir dažādas šīs te veselības problēmas patiešām, kur varbūt tev ir nepieciešama kad neliela citu mediķu iejaukšanās un tavas veselības stāvoklis var atbilst. Minimālā, lai uzsākt gan Valsts aizsardzības dienas, gan profesionālo dienestu, bet arī tāda būt, kuriem ir jau šīs iezīmētās skaits, varbūt sirds slimības, varbūt kādas citas slimības. Tas būtu konkrēts mediķu kompetences jautājums. Jā, tas ir konkrēti mediķu kompetences jautājums. Un jā, nu, mēs tikai redzam, jā, nu, ka ir iespējams arī, kad kandidāti piesakās profesionālā dienestā vienu gadu, viņam ir problēmas ar to pašu redzi varbūt, jā, un tad viņš izteica veids kaut kādas šīs manipulācijas pie ārstiem, respektīvi redzes korekciju, un nākošā gada viņš jau ir derīgs sev iesaukumu. Kāda šobrīd gatavība, lai 1. jūlijā tad arī tiešām sākt apmācības kursus, pie kā pat laban vēl tiek strādāts? Tiek strādāts, bet esam gatavi, un jā, nu, problēmas tur nevajadzētu būt, jo mēs jau reiknamies ar to skaitu, kāds būs, un 1. jūlijā tad precīzi arī gan skaitu zināsim, bet jebkurā gadījumā bruņoties spēki ir gatavi uzsākt apmācības procesu pirmajiem šiem Valsts aizsardzības dienas karavīri iesaukumiem. Cik plaši būs skolotāju vai, teiksim, armijas leksikonā instruktoru korpusu? Cik daudz cilvēku būs iesaistīti no NBS puses, lai varētu nodrošināt šo mācību norisi? Atbilstoši normatīviem aktiem, atbilstoši tam, teiksim, nu, ir komandieri, ir instruktori, apmācības instruktori, kas uzraug, teiksim, ikdienā šos te karavīrus, tā kā šajā ziņā ir, esam nodrošināti un izaicinājumam, lieliem izaicinājumiem nevajadzētu būt. Šobrīd ir plānots, ka obligātais dienas vai tas viss noritēs Ādažu poligonā? Jā, šogad ir pirmais Valsts aizsardzības dienas iesaukums mums paredzēts mehanizētā kājnieka brigādē, tas ir Ādažos. Un jā, viss iesaukums noritēs, jā, mums tur. Bet, jā, arī otrais iesaukums, kas mums sāksies janvārī, tad arī, nu, laba ziņa iespējams jauniešiem arī, kas ir, varbūt, no tālākiem reģioniem, varētu teikt, ka daļai nākam arī pretīm. Un Valsts aizsardzības dienas janvārim, uz kuru tagad mums ir pieteikšanās līdz 15. jūlijam, tad būs iespējams iziet Valsts aizsardzības dienas tajā reģionos. Un konkrēti, protams, tā ir Rīga, mēs bruņoto spēku štāba bataljons, tas ir gaisa spēka atbalsta bāze Lielvārdē, un zemesardzes 25. kājnieku kaujas atbalsta bataljons Gulbenes novadā Stāmerienā. Tad ja šis te reģions diezgan plašs, un ja kādam nu, no Vidzemes austrumu daļas vai no Latgales
austrumu daļas, ziemeļa austrumu daļas, ja grib iziet šo te valsts aizsardzības dienas tuvāk mājām, tad šādi iespēja pastāv. Par ādažiem jautāju, jo šodien valdībā skatīs aizsardzības ministrijas sagatavoto likumprojektu par militārajiem poligoniem. Tur galvenokārt uzsvars ir uz Sēlijas poligonu, uz tā būvniecību un attīstību, bet viens no punktiem, kas šajā likumprojektā ir minēts, ka ādažu kapacitāte ir sasniegta, un tur īsti vietas tā kā vairāk nav, bet tad šiem 300 vai vairāk jauniesauktajiem tur vietas pietiks. Šiem 300 jauniešiem, jā, kas uzsāks valsts aizsardzības dienas tagad 1. Jūlijā, sauzemes spēku mehanizētā kājnieka brigāde, jeb kā jūs sakat, ādažu bāzē, jā, pietiks. Ja mēs runājam par šo jau ievadā pieminēto otrā iesaukuma nejaušās atlases principu, izlozes principu, ja nepiesakās vajadzīgais skaits, kurš, pirmkārt jau sakot, cik tas ir liels arī plāns, arī 300 sagaidāt, ja netiek sasniegts, tad kādā veidā, no kāda areāla tiek nejauši atlasīti citi rekrūši? Un vispār, kāds būs tas mehānisms, kad loterija, jums kāda sistēma jauna ir izstrādāta? Jā, tā sāksim ar pirmo jautājumu. Tad, jā, janvāra iesaukums ir plānos trīs vietās, kā es jau minēju. Tas ir gaisa spēka atbalsta bāze Lielvārdē, nesumbrīvoto spēku štāba bataļons Rīgā un zemesardzes 25. Kaujas atbalsta bataļons Gulbenes novads Tāmerienā. Un šai janvāra iesaukumā, jeb otrā iesaukumā, ir plānos uzņemt 120 kopā valsts aizsardzības dienesta karavīrus. Tad, ja mēs šo te skaitu nesasniedzam, tad, jā, tiek aktivizēts šis te atlases pēc nejaušības principa, kur tā cilvēki tiks atlasīti. Kā notiks atlase, tiek ņemti tieksim, Latvijas pilsoņi visi no 18 līdz 19 gadu. Vīriešu dzimumu, protams, izņemt ārā tie, kas mācās vidējās mācību iestādēs, vidējās profesionālās mācību iestādēs, izņemt ārā tie, kas sev ir profesionālā dienestā, izņemt ārā tie, kas ir Oskara Kalpaka vidusskolā, būtībā izņemt ārā visus tos, kas mums jau noteikti likumā, uz kuriem neatiecās valsts aizsardzības dienas vai uz kuriem var tikt atlikt valsts aizsardzības dienas. Nu, un attiecīgi cilvēks mums paliek pāri, viņiem tiek piešķirts kārtas numurs, tāpat kā katram novadam tiek piešķirts kārtas numurs, to mums pasaka arī likums, lai būs šis te vienlīdzības princips, lai nebūtu tā, ka viss tikai no viena novada. Nu, tad attiecīgi algoritms datorā. Datora algoritms izskaitļo un dod mums ārā šos te cipurs. Vai tie būs izglītības zinātnes ministrijas dati vai no kurienes tiks gūta šī informācija? Jo nu, tur ļoti daudz to izglītības faktoru, kas jāņem ārā. Jā, nu, likums arī mums pasaka, ka mums ir jāsadarbojās gan pilsonības migrācijas lietu pārvalde, gan izglītības ministrija, gan iekšlietu ministrija, veselības ministrija. Nu, un tad šie te dati arī tiks... Teiksim tā, tas sirds tiks veidots, sadarbojoties ar visām šīm te citām institūcijām, ministrijām, un pēc šī tas iet, tad arī paliks šie cilvēki, kas piedalīsies atlasē pēc nejaušības principa. Nu, acīmredzot, līdz 15. jūlijam pieteikšanās iespēja. Es domāju, ka kādu no bruņotajiem spēkiem mēs tuvāk nākot arī vēl pagūsim runāt. Bet šajā rītā mēs vēl gribam jums vajadzēt arī par profesionālo dienestu. Kā ir ar aktivitāti un interesi par šo? Un vai tur kaut kas ir mainījies līdz ar valsts aizsardzības dienesta kā opcijas izveidošanu un kāda vispār situācija? Salīdzinot kaut ar iepriekšējo gadu, jā, šogad mums ir pieaugums, bet es gribu pateikt šeit tāda neliela atšķirība. Ja valsts aizsardzības dienests mums attiecās uz Latvijas pilsoņiem no 18 līdz 27 gadu vecumam, tad profesionālais dienestā mēs pieņemam Latvijas pilsoņus no 18 līdz 40 gadu vecumam. Un mēs arī redzam, ka šis vidējais iesauktā skaits vecums, kandidātu vecums ir plus mīnus ap 27 gadu. Bet tendence ir, ka pieaug kandidātu skaits arī profesionālam dienestam, par to mēs esam ļoti priecīgi. Un joprojām arī vēlos aicināt pieteikties mūsu vienotā rekrutēšanas platformā, kļūstkarevīrs.lv, kur ir pieejama informācija gan par valsts aizsardzības dienas, gan par profesionālo dienas, gan par mācu studijām aizsardzības akadēmijā, gan par dienas zemesardzē. Tā kā jebkurš Latvijas pilsonis apmeklēja šo te vietni, kļūstkarevīrs.lv var atrast savu pietiekoši plašu informāciju, gan atlases soļi, gan šīs te prasības, gan arī bonus sistēma, kas ir un te arī neliela atkāpīta. Nu, to, ko mēs piedāvājam, to, ko bruņotie spēki piedāvā profesionālā dienas karavīram, tā sociālā paketa ir tik liela, tā es domāju, neviens cits Latvijā to arī nepiedāvā. Tā kā joprojām aicinātu apmeklēt šo te vietni, kļūstkarevīrs.lv, kur var atrast pilnu informāciju gan par profesionālā dienas, gan par valsts aizsardzības dienas. Un kā jūs jau minējāt, šis te pieteikums valsts aizsardzības dienestam, jā, mums ir it līdz 15. jūlijam,
Pagaidām varbūt tā pieteikšanās ir kūtra. Ir jau vairāk 10 cilvēki, bet pieteikšanās ir kūtra. Bet mēs arī aicinātu neatlikt. Zinām, ka jaunieši bieži vien atliek visu uz beidzamo brīdi. Ja? Bet neatliekam. Arī tagad mums ir bijis, ka cilvēki jaunieši piesakās. Bet mēs sakām, jau tomēr ir pavēli, dargais draugs. Tu var pieteikties tagad uz otro cēlienu. Jā, iesaukumu uz janvāru iesaukumu. Un, jā, es biju bišķi iekavējis, bišķi tā kā... Paša vaina, tāpēc aicināt. Jā, un varbūt arī ņemot vērā, cik intensīvi vecāki iesaistās mums šajā pirmajā iesaukumā. Ne tikai varbūt pamudina savas atvases pieteikties, bet arī klātienē atver pie mums un pakuriģē. 18 gadīgus, pilngadīgus. Arī 18 gadīgus, dažkārt man tos jauniešus ir žēli, no stāv tētis blakus vai mamma atvedus, un tad parāda viņam, kas vēl tev tur jāizpild, papildi informāciju. Nekas gan jau armijā iemācīs arī pašam pieņemt lēmumus. Jācer. Bet jebkurā gadījumā pieteikšanās valsts aizsardzības dienestu otram iesaukumam, tas ir janvāra iesaukumam, kas mums noritēs trijās vietās, tas ir gaisa spēka atbalsta bāze Lielvārdē. Ar perspektīvu par pilotu kļūt? Par pilotu var būt nākotnē, jā, bet neuzreiz, protams. Jā, tas ir atvērts, viss pašlaik jā, ir atvērts. Un tas arī unikāli iespēja jauniešiem iepazītās tehnoloģijas, jaunās, modernās tehnoloģijas, ko bruņoties spēki izmantojam. Šeit ir tā iespēja dažādos spēku veidos, dažādās vienībās, tad uz otro iesaukumu, janvāru iesaukumu pieteikties līdz 15. jūlijam un iepazīt visu jauno, visu modernu, kas ir bruņoto spēku rīcība. Ļūstikaravīrs.lv. Piesakamies, jeb atradīsiet savu piemēroto dienestu veidu. Paldies par sarunu. Paldies, Lēvs. Mani ir Rikārds Rozenbaums un saruna par valsts aizsardzības dienesta iespējām. Un...